laikam kaut kādu pasaku teicējs jau bērnībā biju. Man kaut kā jau no agras bērnības bija kaut kādas idejas, ko man patika apspēlēt galvā un izdomāt, kādas beigas es taisītu, kāds sižets būtu. Un par to varēšanu nezinu, bet idejas kā līmenī vēlme un kaut kādas radošās idejas bija jau pietiekami agri, jau kaut kādā pirmskolas vecumā. Bet kas bija pirmais teksts, ko tu uzrakstīji? Pirmais teksts, to es ar šausmām atceros, tā bija kaut kāda trešā vai otrā klase, droši vien trešā. Tas bija detektīvu romāns, ļoti asiņains, ar ļoti sarežģītu sižetu, un tas tapa rokrakstā, burtnīcās, un tika laists pa klasi. Un tolaik briesmīgais apvainojums, ko es saņēmu no dažiem klases biedriem, tu esi norakstījis, tas noteikti nav tavs, un es mēģināju pierādīt, ka tas ir mans, un tā bija tāda beigā cīņa. Jā. Rakstīt bērniem ir vieglāk vai grūtāk? Es domāju, ja iekšā ir saglabājis tāds nedaudz noslēdz uz mūžīgo bērna prātu, tad tas ir diezgan viegli, jo es ļoti ceru, ka man tas ir projāmas bērna prātā kaut kādā ziņā. Un es nedomāju, ka šeit ir jautājums par vieglāk, grūtāk, vienkārši katrai tai lasītāji auditorijai ir savas prasības un savas cerības. Un arī tīri emocionāli, man liekas, rakstniekam ir savi tēli un savas tās iekšējās izjūtas, ko gribas izlikt mazajiem un ko gribas atklāt lielajiem. Agrāk tās bija noskaņas un kaut kādas īsas idejas, vienkārši, kas tev ienāk prātā un tev liekas, jā, to varētu pavirpināt tālāk un paskatīties, kas lācim vēderā. Bet tagad ir tā, ka pēdējās pasakas, kas, nu, laikam, drīz iznāks, es ceru, tās ir vispār testētas uz bērniem, gan ilustrācijas ziņā, gan satura ziņā, un tās ir stāstītas bērniem ar absolūtu mērķi uzrunāt to mazuli, likt viņam priecāties vai satraukties, palīdzēt ievērot kaut kādas lietas, aizdomāties par kaut ko, tā kā forma un saturs, nu, tur jau tā roku rokā, man liekas, brīžiem. Kas aizrauj mūsdienu bērnus? Man liekas, tas pats, kas vairāk vai mazāk jebkura laikmeta bērnu brīnums. Dzīvnieki, kas var runāt kaut kādas sarežģītas un varbūt pat bīstamas situācijas, kas tomēr labi beidzās, kur visas briesmas ir vairāk vai mazāk kontrolējamas un visi apkārt ir draudzīgi un izpalīdzīgi, tāda drošības sajūta. Cauri arī manis jau iepriekš minētajām briesmām un šausmām, kad sīts riktīgi drebēdams klausās, bet tomēr aiziet līdz tam, kur visi sadodas rociņās, danco pļaviņā un ir ļoti laimīgi. Dažreiz pasaka ir vienkārši pasaka, kā laika pavadīšanas veids, kā vienkārši tāds mirklis, ko bērns var viens pats pie grāmatas pavadīt vai kopā ar vecākiem, vienkārši izbaudīt, atpūsties un priecāties, bet manuprāt ir forši, ja ir kaut kādas lietas, kas ir ieliktas iekšā, bet noteikti, lai tas nav tā, ka nu, ar garo pirkstu tiek kratīts un tas ir labi, tas ir slikti, bet nu, lai tas ir tā maigi, bet kaut kādas lietas iezīmētas. Un vai bērnu grāmatām ir jābūt ilustrētām? Manuprāt, noteikti. Es neko savādāk nevarētu pateikt, jo es atceros sev bērnībā, man patika tas brīdis, kad tu atver grāmatu un tu ieraugi bildes. Tas ir pirmais, ko tu izšķirsti, tu izdomā jau savas domas, kas ir tas, kas būs bildēs, un pēc tam tu ķeries pie teksta. Un, nu jā, un tas arī tāpēc arī es viņus ilustrēju, jo man tik ļoti gribas parādīt ne tikai teksta formu, bet arī to, kā es to redzu. Kā es redzu tos ķiņķēziņus, kas darbojās. Bet tev kā ir tādas bērnu grāmatas, kas ir kaitīgas un kas būtu jāizņem no grāmatu kolektīviem? Es domāju, ka nē. Nav tādu. Viena lieta, kas vecākiem var patikt vai nepatikt, otra lieta, ko pieaudzis cilvēks saskata un ar savu mēru instrumentu izmēra un paskatās, un cita lieta, ko bērns lasa un kā viņš tver lietas. Es domāju, tur mēs pārāk
citreiz nenovērtējam mazo cilvēku spējas uztvert un izanalizēt tekstu. Un es domāju, ka bērnu literatūrā jau tiešām nav nekā tāda, kas būtu kaitīgs, ideoloģiski kaitīgs un briesmīgs. Ja ir dažādi mēģinājumi cenzēt 19. gadsimta grāmatas, kurās ir nēģeri minēti. Tas ir smieklīgi, tas ir šausmīgi. Man arī mājās ir pāris bērnu grāmatas, kur arī šo tad lasot, es atduros pret kaut ko tādu, kas tagad jau ir politnekorekti un tā. Bet es domāju, nevienmēr jāuztver viss tik sāsināti. Bet lēta, banāla vai triviāla bērnu literatūra, no tāda arī sastāvā? Ir redzētas šādas tādas grāmatas, ko man negribētos savu bērnu grāmatu plauktā turēt. Vēl runājot par to, kā bērns sāk lasīt un kāpēc un kā viņu pieradināt, es iedomājos, ka vienā brīdī, varbūt vēlāk pusaudžu vecumā, lai gan tas jau bieži vien sāks arī agrāk, ka bērns daudz ko dara tieši pretēji tam, ko vecāki vēlas, un par spīti tam. Un man šķiet, ka arī lasīšana bērnībā mēdz būt tāds sacelšanās mēģinājums, aiziešana, un no vecāka stāstītā savu grāmatu atrašana. Jā, varētu būt. Un arī tā sacelšanās var izpausties tā, ka vecāki pasaka, šo grāmatu noteikti nedrīkst lasīt. Tā tev nav atbilstoša ne vecumam, nekam. Un, protams, tu sagaidi, ka vecāki ir prom uz darbu, un pirmā lieta, ko tu dari, tu aizē pie tā plaukta, dabū to grāmatu, un beidzot mierīgi viņu izlasa. Vai arī vecāki neko nesaka, vienkārši paslēpuši otrajā rindā? Viņi mēģina, jā, bet tas nestrādā. Bet pēc tam agri vai vēl vecāki noliek ieročus un beidz cīnīties pret šādām izpausmēm. Tad viss ir laimīgi un beidzot kopā var aprunāt to grāmatu un iztirzāt notikumus. Kas ir tavā mīļākā bērnu grāmata, ko tu esi pārlasījis arī vēlāk? Ir vairākas. Viena no tādām ļoti emocionāli mīļām, aizkustinošām un sirsnīgām, tā ir Stārests, kā ņauva meklē draugus. Un otra ir Trolīšu Muminu sērijas Komētnāk, kas ir lasīta daudz, daudz, daudz. Kādu grāmatu tu vēl gribētu uzrakstīt? Ir šāds tāds ieceres bērniem, jo par cik man ar maziem bērniem saskara diendienā, tad arī tie pasaku sižeti nāk pietiekamā daudzumā, lai gribētos apsēsties un viņus izrisinātu tālāk. Tās gan ir pavisam tādas mīļas un aizkustinošas pasakas par draudzību, par sirsnīgām attiecībām, par brīnumiem un piedzīvojumiem, gan arī varbūt kaut kas mazliet nopietnāks, bet ir arī iecere, ar kuru es auklējos jau ļoti daudzus gadus, un, kas zina, varbūt kādreiz izauklēšu līdz galam, beidzot pabeigt vienu pieaugušiem domātu gabalu. Jā, bērni taču arī aug. Bērni aug, un es domāju, ar viņiem aug rakstnieks. Jā, ja šis rakstnieks dzīvo bērnu ģimenē, tad ir augšana kopā. Ko tu lasīsi? Tavas lasījumās? Es lasīšu jaunu pasaku par mazu dinozaurēnu, un par viņa piedzīvojumiem. Lasot kaut ko, protams, tas, kas lasa, ieliek savu skatījumu, un gribot, negribot. Ja tas ir autors, kas lasa, tas vienmēr ir interesanti paklausīties, kā viņš to lasa. Ja tad dažkārt tu rodi par to tekstu citu priekšstatu, ja tur ir kaut kādi parādās jauni uzsvari, kaut kas tiek izcelts, kaut kas varbūt tiek ielikts fonā. Tāpat arī, protams, tas, kā autors raksta un kā viņa tekstu uztver vai nolasa kāds cits vai ko viņa tekstā ielasa kāds cits, tas arī brīžiem ir pilnīgi kaut kas cits, tur arī ir pasaules atverās.